Es biju mežā cilēciņis, man pumpura cepurīte, pie pumpura cepurītes, vajag skuju metelīša, meli, meli tie meži, Melni egles vieni, egles vieni, priedes vieni, nav neviena ozoliņa, skuju dēļi laksti galā, skuju dāji necietājā, Ievas lastoniņas, tur dziedājas vilpo dāma, Ai, māmiņ, ai, māmiņ, vēl man bīci mā! Ai, māmiņ, ai, māmiņ, vēl man bīci mā! Saulītē sildītāj zemītē baro, saulītē sildītāj zemītē baro, saulītē, saulītē zemītē zemī, saulītē, saulītē zemītē zemī, dod manē auglīgu šo vasāriņu, dod manē Sasildā zemītē piepil, saulītē sasildā zemītē piepil, dod dieviņ, ko dodams, dod vasāriņu, iek dods, dod dieviņ, ko dodams, dod vasāriņu. Tādāks rodzi, tādāks mieži, ko meļāmi tīrā saus, tādāks rodzi, tādāks mieži, ko meļāmi tīrā saus, ko meļāmi tīrā saus, es ļaužiem pilni apcirknīšu, ko meļāmi tīrā saus, es ļaužiem pilni apcirknīšu. Tanco saulā ar perkones, ar savu valeliņu, tanco saulā ar perkones, ar savu valeliņu, perkonāmi viskādiņas, aptiks svētku vakariņš, perkonāmi viskādiņas, Auzas, auzas, bet nebūtu jau mūsu meitām tik skaistas baltas blūzes, ja nebūtu mūsu bagātības linu. Lūdzu, Teiman. Pēc garu gadu pārtraukuma Zemgales pusē atkal zieda lini. Tāpēc mēs, leimaņi, šodien goda vietā ceļām savu linu druvu. Līno druva sen tu mani kaitināji. Ai, dzeltenā līno druva, sen tu mani kaitināji. No bocu ar visami māsiņami. No senāca monopās ar visami māsiņām.
cilvēku laikos tēvu zeme ir bijusi jāsargā. Un neba sievām to sargā, bet brašiem vīriem. Lūdzu, vīru kopa vilki. Labi vārna krāca ozolā, vīri, vīri, nebūs labi vārna krāca ozolā, vārna krāca ozolā. Būs kungiem i karājāti negulētis pilvenos, būs kungiem i karājāti negulētis pilvenos, negulētis pilvenos. Droši kungi vaidu celti, bet nav droši karājāti, droši kungi vaidu celti. Sasēduši kumeļā i gaida manus jaunbrālēns. Sasēduši kumeļā, gaida manus jaunbrālēns. Gaida manus jaunbrālēns. Redz, kur skaisti karavīri mani balti jaunbrālēni. Redz, kur skaisti karavīri mani balti jaunbrālēni. Mani balti jaunbrālēni. Paši gāja ziņģodami kumeliņi dancodam. Paši gāja ziņģodām, kumeliņi dancodām, kumeliņi dancodām. Sviaktin sviecā kara zirgi, Latvijā varam būt bagāti un lepni par to, ka mums ir tik milzīgs senču mantojums, tik atšķirīgs dažādos novados, bet jāatcerās viena lieta. Mums visiem ir viena kopīga lieta. Tā ir mūsu Latvijas valsts, mūsu Latvijas karoks un Latvijas himna. Un vīrkopu vilki novēlētu, lai ne tikai pirmajā Baltikā pirms 25 gadiem, bet arī visās nākamajās Baltikās plīvot arvien vairāk Latvijas sarkanbalts sarkano karogu, ne tikai tā kā šodien. Tas ir mums. Tas ir pienākums mums pret mūsu senčiem. Si brāleliņi, certam cirvi ozolā. Šķirāmies, si brāleliņi, certam cirvi ozolā. Kas ņems manu tēvu zemi, lai ņem cirvi ozolā. Kas ņems manu tēvu zemi, Tēvu zeme, sapūs cirvis,
ozolāji, sapūst manā tēvu zeme, sapūst cirvis ozolā. Šķirāmies ir aleliņi, certam cirvi ozolā. Šķirāmies ir aleliņi, certam cirvi ozolā. Kas ņems manu tēvu zemi, lai ņem cirvi ozolā. Kas ņems manu tēvu zemi, lai ņem cirvi ozolā. Madonā ir viens tāds spēcīgs vīrs, ar kuru varam lepoties. Ne tikai mēs madonieši, ne tikai Madonas novads, bet visa Latvija. Tas ir Artis Kumsārs, kurš ir ne tikai savas tēvu zemes sargātājs, bet tēvu zemes gara mantu sargātājs. Un varbūt tas pat ir vēl vairāk nozīmīgāk. Lūdzu Arti ar visu ģimeni un vērtumniekiem. Mēs no vēstures zinām par zemgaļu varonīgo cīņu pret krustnešiem. Un mēs zinām, ka viņi 140 gadus nebija uzvarami. Un tāpat viņus neuzvarēja, bet tad, ka viņi nevarēja turēties vairs pretī, ka viņu drosti tika nodedzinātas, tad viņi nodedzināja savus pilis un aizgāja uz Lietuvu. Kad biskaps Alberts pieveica Jersikas karali Visvaldi, pēdējā pils, kas pretojās, bija Ubāni Praulienas pagastā. Kad nodedzināja šo pili, neatrada ne dzīvu, ne mirušu. Pa pazemē seju viņi bija aizgājuši Lubānas klānos un tālaus silos, kā brīvi cilvēki. Pēc tam atgriezās savās pavardvietās, uzcēli jaunas mājas un vēl 200 gadus Rīgas ordenim, sirojot pēc tā saucamiem nodokļiem, daļu no šiem nodokļu piedzinējiem vairs nepalaida uz Rīgu atpakaļ. Šeit, šajā pašā Praulienas pagastā, šim pagastam pieder divi pulkveži un divi ģenerāļi. Vai kāds pagasts vēl Latvijā var lepoties ar šādu militāru spēku. Pie Ubāna pilskalna piedzimā dzejnieks Jānis Medenis. Un viņa tēva mīļākā dziesma
bija kobāliņi, tu domāji. To mēs jums nodziedāsim tagad. Kobāliņi, tu domāji, zobanāji pats piedies to. Kobāliņi, tu domāji, zobanāji pats piedies to. Kabul bija nadomāti jauni vieni, karavīri, kā mun bija nedomāti, jauni vieni karavīri. Nīti jāspēja bruņu nesti, nī zobana pvīca nakti, nīti jāspēja bruņu nī zobana visā naktī. Cits pakrīta celiņai, cits celiņa maniņai. Cits pakrīta celiņai, cits celiņai. Drauga uz akmeņa, zeltā rasa galiņai. Ja drauga uz akmeņa, zeltā rasa galiņai. Tur tak jauni karavi, i krītiņa mazgā tiesa, tur tak jauni karavīri, i krītiņa mazgā tiesa. Mazgāj savu balu vaigu, sarūsīšu zobeniņu. Mazgāj savu balu vaigu, sarūsīšu zobeniņu. Lai spīd vunci zobeniņši, kā tīs poža saule spīdo. Lai spīd vunci zobeniņši, kā tīs poža saule spīdā. Kur saulīta pasagriezē, tur pagriežu zoveniņu. Kur saulīta pasagriezē, tur pagriežu zoveniņu. Arti Gumstāru vēlas sveikt festivāla direktore Dace Melbārde. We welcome Dace Melbārde, director of the festival Baltica, to thank Artis Kumsārs, the cornerstone of folk tradition in Madona district. Godātais komisārkungs, mīļie madonīši, ziniet, Latvijas valdība šobrīd raksta un apspriež Latvijas nacionālo attīstības plānu. Un rakstot šo plānu, viņi daudz runā par to, kā tad mērīt un vērtēt
mūsu tautas labklājība, kurā brīdī mēs esam pietiekoši bagāti, lai varētu teikt, ka nu, mēs esam attīstīti. Un daudz parādās tādi rādītāji, kā iekšzemes koprodukts, nodarbinātība, nabadzīgo cilvēku skaits valstī. Bet mēs kultūras cilvēki sakam, vai šie rādītāji ir pilnīgi? Un līdzīgs jautājums mēs varam uzdot arī par katru novadu. Kā tad mēs varam izmērīt, cik bagāts ir novads, cik tajā ir labi cilvēkiem dzīvot? Un manprāt, tie trūkstošie rādītāji ir tādi, cik tad tajā novadā ir pierakstītas tautas dziesmas, cik šis novads ir izaudzinājis personības, cik šajā novadā darbojas dažāds folkloras kops, deju kolektīvi, kori, koklētāji ansambļi. Tas taču tomēr arī ir ļoti, ļoti nozīmīgs mūsu tautas labklājības rādītājs. Un es gribētu teikt, ka pēc šiem rādītājiem Madonas novads ir ļoti īpašs. Un, kad mēs skatāmies kaut vai dziesmu svētku laikā, iet Madonas novads, tad gājiens patiešām ir ļoti garš. Un nav jau brīnums, ka tieši šajā novadā ir arī savs baltais tēvs, kā jūs sauc Kumsvērkungs savējie, un arī Rīgā jūs tā sauc. Jūs esat bagāti, jums ir savs baltais tēvs. Un šodien man ir liels gods jums pasniegt valdības atzinības rakstu. Latvijas Republikas kultūras ministrija atzinības raksts Madonas folkloras kops vērtumnieki dibinātājam un ilgadējam vadītājam Artim Kumsāram par izceliem nopelniem Latvijas kultūra vidas veidošanā un savu novada tradīciju kopšanā, saglabāšanā un tālāk nodošanā. Kultūras ministre Žaneta Jaunzeme Krende. Un ministrs sūta jums sirsnīgas sveicienas no Amerikas Savienotajām valstīm, kur viņš šobrīd piedalās Latviešu dziesmas svētkos. Un noteikti sirdī ir kopā ar jums. Un man ir vēl kāds jums pārsteigums. Ceļa vārdi Baltikas dalībniekiem, kurus es tūlīt nolasīšu, un kurus es tikko kā atvedu no Rīgas. Gudājumie 25. Starptautiskā folkloras festivāla Baltika 2012 dalībnieki. Rūpes par tautas garīgumu ir ikviena tās pārstāvja pienākums. Dziesmās, dejās, mākslā ir apslēpta tautas bagātība, kultūras mantojums un tradīcijas. Tās krāšņi uzplauks, kad par tām rūpējas, sargā un tās cien. Man īpaši prieks par to, ka šie starptautiski atzītie folkloras svētki ir savijušies ar mūsu vēsturisko atmiņu, neatkarības atgūšanu Latvijā un citur Baltijas valstīs. Vairākus gadu desmitus neatkarīgas Baltijas valsts pastāvēja tikai cilvēku sirdīs un sapņos, ka reiz pienāks tā diena, kad varēsim droši un atklāti godināt savas paražas. Šodien pulcējamies kopā, lai varētu apliecināt, ka mūsu tradīcijas dzīvo un turpinās dzīvot mūsu bērnos. Mūsu pienākums ir nosargāt un stiprināt tās. Šonedēļ Latvijā ir pulcējušās 173 folkloras kops un etnogrāfiskie ansambļi no visas pasaules, lai slavinātu savu tautas tradīcijas. Tādējās ne tikai saglabājam kultūras mantojumu, bet arī sakām paldies mūsu senčiem, kas nosargājuši mūsu identitāti. Atcerēsimies, ka mūsu pienākums ir turpināt viņu darbu, lai skan mūsu dziesmas, lai tās dzird mūsu bērni, lai plaukst mūsu tradīcijas. Latvijas Republikas ministru prezidents Valdis Dambrovskis. Nu un ja nu kāds vēl grib samīļot kumsāru, paglaudīt viņa balto bārdu, tad nu lūdzu, labprāt varat to darīt, jā. Viņš būs te pirmajā rindā, kā vienmēr pirmajās rindās. Paldies. Nu, protams, vērtumnieki, jā. Pirmie, kas samīļos viņa balto bārdu, būs vērtumnieki, jo patiesībā viņš ir tas, bez kura mēs nemaz nebūtu. Viņš dibināja folkloras kopu Madonas skandinieki vēl pašos pirmsākumos. Nu, tad jau tikai pēc tam pārdeva man. Nu, nodeva. Atdod tev mantu. Dziediet tālāk! Es saku viņiem, dziediet tālāk! Viva!
Un savas zemes mīlētāji, cienītāji un vērtību saglabātāji ir taču ne tikai Latvijā, Lietuvā un Igaunijā. No tālām zemēm pie mums ir ieradušies daudzi kolektīvi, kuri tieši tāpat mīl savu zemi, mīl savas tradīcijas. Un šodien jums uzstāsies Terbe Bourgeois no Francijas, Bistrica no Bulgārijas un, protams, skaisti vīri no Zviedrijas. Lūdzu, Francija!